claquer les drapeaux, fait s'ouvrir les fenêtres, s'envoler les chapeaux. Bardzo tāds vesels. Tas bija tik skaisti. Sirds neprātā sitās. Sapinās domas. Bet varbūt man likās, ka pieskāriens tavs un burvis skatiens ir patiesas mīlas, neiekārt pilns. Kā vaska svece, izkūstot degu, tavās rokās kļuva kā māls, dzīvību gatavs atdot par tevi, dvēseli pārdot un vēlnam pat sevi. Tas bija tik skaisti, sirds neprātā sitās, naktī ar tevi, zaudējot sevi. Kaislībā tavā, kā apmātais aklais, ticot, ka burve neaizies prom. Kā vaska svece, kusu un degu, viss tikai šķita, vaska asaras bira, gaistošo soļu, rītaus un salpā, skatienam zuda, tavs burvības tēls. Tas bija tik skaisti, sirds neprātā sitās, viss jau var būt, ka man tikai likās, jau vien pārdotās, dvēseles vietā, nebūtu dzēru, ka žēl kliedz.